kā apskatīt un pievienot pacienta veselības pamatdatus. Lai uzsāktu pacienta pieņemšanu, ārstam laukā identifikators jāieraksta pacienta personas kods un jāklikšķina uz pogas uzsākt pacienta pieņemšanu. Pēc tam, kad tas ir izdarīts, tiek atvērta lapa, kurā tiek atspoguļoti pacienta dati, kas iegūti no pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes datu bāzes, ātrās izvēlnes, darbību veikšanai. Izvēlnē kontakt informācija, ārsts var apskatīt pacienta norādīto tālruņa numuru, e-pasta adresi, dzīvesvietas adresi, var to labot, kā arī papildināt. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas, saglabāt un aizvērt. Izvēlnē kontaktpersonas, ārsts var apskatīt pacienta norādīto kontaktpersonu datus, kā arī pievienot jaunus datus, kontaktpersonu, tās tālruņa numuru un e-pastu. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas saglabāt. Izvēlnē ģimenes ārsta dati tiek atspoguļot informāciju par pacienta ģimenes ārstu – vārds, uzvārds, ārstniecības iestāde, adrese un kontakttālrunas. Iedzīvotājs ir reģistrējies pie ģimenes ārsta. Izvēlnē EVAK dati tiek atspoguļot informāciju par pacienta Eiropas veselības apdrošināšanas kartes aktuālajiem un vēsturiskajiem datiem. Iedzīvotājam tāda ir izsniegta. Izvēlnē veselības pamatdati tiek atspoguļota informācija par pacientam noteiktajā diagnozēm, konstatētajām alerģijām, lietotajiem medikamentiem un medicīniskajām ierīcēm, kā arī cita veida medicīniskā informācija. Izvēlnē diagnozes ārsts var apskatīt pacientam jau noteiktās medicīniskajā dokumentācijā fiksētās diagnozes, kā arī pievienot jaunas. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas, saglabāt un aizvērt. Izvēlnē brīdinājumi. Ārsts var apskatīt jau norādītos brīdinājumus, kā arī pievienot jaunus. Izvēlnē alerģijas. Ārsts var apskatīt jau konstatētās alerģijas un pievienot jaunus. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas saglabāt un aizvērt. Izvēlnē medikamenti. Ārsts var apskatīt pacienta regulāri lietotos medikamentus un arī pievienot jaunus. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas saglabāt un aizvērt. Tāpat arī izvēlnē medicīniskās ierīces. Ārsts var apskatīt pacienta lietotās medicīniskās ierīces un pievienot jaunas. Veiktās izmaiņas nepieciešams saglabāt, noklikšķinot uz pogas saglabāt un aizvērt. E-veselība – droši, ātri, ērti. Vairāk informācijas www.eveselība.gov.lv